Esiet sveicināti sporta draugi, lai kur jūs atrastos, lai kur jūs mūs klausītos vai skatītos. Šoreiz sporta studijas podkasts aizkulises spēļu laukumā, kurā valda riepu kaucoņa. Par to benzīnas mārdu es vairs nezinu, vai to var teikt, bet droši vien daļā vēl jā, un gan jau, ka mūsu šī podkasta varoņi vēl to vēl sapņos vai ikdienā sajūt to maģiju, bet ikdienā tur, kur viņi darbojas, laikam jau vairāk rūdz ģeneratoru un akumulatoru uzlādes sistēmas. Šoreiz sporta studijā par autosportu, par šo spēles laukumu, un es domāju, ne tikai tiem, kuriem interesē motoru un autosporti, jo šis būs stāsts par to, kā izsisties pasaulē, kurā noteikumi ir rakstīti, bet attīstības stratēģija vai viena formula, kā sasniegt dzīvē to mēķi, par kur tu sapņo bērnam esot, nav uzrakstīta. Un tā ir liela problēma. Augot panākumiem, tās problēmas kļūst arvien lielākas un dārgākas. Tā kā par to mēs runāsim, es domāju, daudz paralēles varēsiet vilkt arī attiecībā pret savu dzīvi sportā vai arī ārpus tā. Un šoreiz uz sarunu es esmu aicinājis divus autosportistu dēlus, divus šobrīd uzņēmējus jau pašus, uzņēmēju dēlus, kuri to ceļu lielā mērā arī paši ir lauzuši un savas ģimenes iespaidā ir lauzuši autosporta pasaulē. Tie ir Reinis Nitiš, Jēkabpilī. Sveiks, Reini! Čau visiem! Čau! Reinis šodien mums attālināt. Reinim šobrīd ir, neļauj man samelot, 26 gadi, ja? 26 gadi pilni. Jā, Reinis savulaik ir bijis Eiropas čempions, pasaules čempionāta debijas sezonā, izcīnījis trešo vietu kopvērtējumā. Karjera bijusi raibu raibā, bet pēdējos atcīkstī tādā līmenī viņš ir aizvadījis pagājušo gadu. Un savukārt šeit studijā kopā ar mani ir Roberts Ozols. Vītols, es atvainojos pašā sākumā jau, Roberts Vītols, Robi. 20 gadus vecs, jā. Pilni 20. Pagājušanā laikam palika. Nu re, kā suminēts. Klausies, uzvarējis Anglijas čempionātā arī 17 gadu vecumā 1600 klasē. Pagājušā gadu bijis trešajā vietā kopvērtējumā, izcīnījis pirmās uzvaras. Un šosezonā Rīgas pasaules rallycross čempionāta posmā ir nobraucis sacensību atbalsta klasē RX2E. Sveiki, vīri! Es domāju, tad nu tas mūsu uzstādījums ir tāds, ka mēs visu laiku varēsim vilkt paralēles, ko Reinis ir piedzīvojis un kas Robim vēl ir priekšā. Esat ar mieru? Jā, ziet. Klau, norakstrojot varbūt savu statusu šobrīd, kas jūs esat? Robert? Es esmu students droši vien. Pirmām kārtām 20 gados, jā, tas autosporta ceļš, ko mēs esam gājuši, pastoties apakaļ ir diezgan raips. Pilns ar visu kaut ko, bet tajā pašā laikā vēl diezgan daudz, kas ir priekšā, vēl diezgan daudz, kas ir sasniedzams. Un, nu, es teiktu, ka es esmu kaut kādā stadijā pirms tā lielā lēciena kaut kur uz autosporta augšgali, jau kad uz to pusi mēs varam sākt skatīties. Kāda ir tava ikdiena? Tagad. Šodien, vakar, aizvakar? Ikdiena mācos, strādāju, palīdzu ģimenei biznesā, pats daru savas lietas. Principā, jā, darba netrūks, darba daudz, un šobrīd no autosporta nedaudz esmu atkāpies, bet tas atkāpiens ir tāds, lai atkal varētu ar diviem soļiem pēc tam doties uz priekšu. Mm-hmm. Reini, es pieļauju, varbūt daudz klausītāji tagad ieplatīs acis, bet es tev uzdodu tieši šo pašu jautājumu. Kāda ir tava ikdiena un ko tu nodarbojies šobrīd? Man liekas, ja vienā vārdā jāraksturo mani, tad es šobrīd esmu strādnieks. Un, okay, es strādāju kokapstrādes uzņēmumā Jēkabpilī, CIA Ošakalns, un esmu nozares vadītājs, kur atbildu par saunas apderes un lāvu materiāliem un terasēm un par ražošanu un pārdošanu un nozerēm. Mēs esam vairāk kā 50 cilvēki, kurus ir jāvada, bet tāpat laikā aizbraucu arī pastrādāju uz autosporta sacensībām pasaules čempionātu pie CE Dealer Team. Agrāk viņi visi zināja kā Gronholm komanda, tad šobrīd nu, jau ir ar Volvo atbalstu un CE Dealer Team, tā kā tur
Gan spoterēju, gan analizēju datus, pa lielam tas viss, ko esmu darījis visu dzīvi. Tad, kad ir laiks, tad iekāpju arī bagijā un uzbraucu sacensības priekš sevis, lai atcerētos, kā ir to darīt. Cik daudz laika tev tas aizņem šobrīd autosports tavā ikdienā? Oi, stipri maz. Manuprāt, ka stipri maz, procenti 15, 20, no ne vairāk, kad raziņā nav noteikti pat 50. Robert, tavā gadījumā? Man jāsaka ļoti līdzīgi kā Reinim, jā. Es varbūt nozogu kādu stundu no miega vakaros, lai apstītos kaut kāds rezultāts, kaut kādas sacensības, bet arī ikdienā par to īsti šobrīd nesanāk tik daudz domāt. Nedēļas nogalēs, ja ir kāds rallycross sacensība, tad ar ģimeni kopā mēs piesēžam un apskatāmies vismaz galvenos braucienus, jo tā mums tāda kā tradīcija, ja mēs paši esam braukuši tajā rallycrossā, tad vismaz apstīties, kas notiek lielajā pasaulē un kas notiek varbūt tajā vidē, uz kuru mēs tēmējam, jā, bet līdzīgi kā Reinim. Jā, un te nu ir tas fakts, kas liek varbūt iepulēst acis, vai nu, kad nu, būtībā es šobrīd sarunājos ar diviem čaļiem, kur pirms gadiem pieciem vēl par Reini mēs domājām, un viņš pats noteikti domāja, ka pasaule ir pie manām kājām. Un tu savukārt šobrīd droši vien tā joprojām domā, Reini, bet piedod, kā tu jūti sevi tajā autosportā? Tā aktīvā sportista lapas puse ir aizšķirta vai tomēr ne vēl? Es varētu teikt, ka, protams, prātā vienmēr iešaujās doma, ka vajadzētu varbūt atsākt, bet tā atsākšana tas nav tikai iekāpt mašīnā un aizbraukt vai pierakstīties, pierakstīties sacensībām un gāzt, kā ļoti daudz domā. Par cik es šobrīd esmu aizgājis nedaudz maliņā, vienā brīdī pats piekusu gan braukt, gan finansējumu meklēt, un ja es tagad atkal gribētu to atsākt, tad nu, jau es esmu nokavējis gatavošanos nākamajai sezonai. Pa lielam ir jāver vaļā lielā sarakstu grāmata, kur ir uzskaitīti un pierakstīti visi kontakti un cilvēki, kas man ir palīdzējuši manos daudzajos autosporta gados, gan finansiāli, gan materiāli, gan ar padomu. Tas ir pirmais, kas ir jāsāk, un es varētu teikt, ka lai aizvadītu pasaules čempionāta sezonu, tas finansējums ir nepieciešams tik liels, ka tas ir ikdienas darbs, tas ir katras dienas darbs un smags darbs. Sākot ar prezentāciju veidošanām, atskaitēm, mērķiem, klātienes tikšanās, attālienes tikšanās kā te, un treniņi, komunikācija ar komandām, kura man var piedāvāt vislabāko setupu, testus, kurā komandā es pats gribu braukt un tā vēl tālāk un joprojām. Tā kā tas darbs ir milzīgs. Mēs nevaram zināt, ko mēs darīsim rīt, bet ja man šodien uz sitienu ir jāsaka, tad es to negribu un neesmu arī gatavs vēl atsākt. Ok, par šo visu, kāpēc tu esi līdz šim nonācis, domāju, mēs šīs nu, jau nepilnas stundas laikā arī parunāsim. Robert, tu teici, tu gatavojies nākamajam lēcienam, bet šogad ir apzināti paņemt pauzi. Kāpēc? Jā, Reins principā jau ļoti smuki pastāstīja par to autosportu, to veidolu, kāds viņš ir izveidojies, kā man pats Dorans mācīja, ka autosportā pati braukšana pie stūres ir tikai 20 vai 15% no visa tā lielā kopuma, kas ir jādabū kopā, lai nokļūtu uz starta, sākot ar komandu, mašīnu, finansējumu, ekipējumu, treniņiem, visu to darbu, kas ir aiz tā kadra, ko cilvēki neredz. Pats Dorans ir komandas īpašnieks Anglijā, pats savulaik autosportists, viņa dēls Lajams Dorans brauc pasaulē varbūt zināmāks šobrīd jaunajai paaudzei, bet tad tu esi bijis kādu laiku viņa paspārnē Jā, Anglijā. viņam Droši arī vien par savu naudu, pieder. es atvainojos, par Jā, ģimenes naudu, ja, viņam satausi. arī pieder Liden Hills rallycross trase, un viņš šobrīd ir tieši šī te Lielbritānijas čempionāta rīkotājs, vadītājs.
Un, jā, sanāca pēdējos divus, nu, pusotru gadu aktīvos manus gadus būt viņa paspārnē, viņam esot man kā mentoram. Un protams, daudz ko iemācījos, gan es teiktu vairāk ārpus trases, tā kā dzīves kaut kādas gudrības, ne tik daudz kā trasē. Un šobrīd ir autosports tāds, ka ja basketbolā, futbolā, hokejā, tu zini, ka tu ar apņēmīgiem treniņiem strādājot, ticot sev, tu vari sasniegt. Tu zini, kur aizdīs nākamais solis. Jā, tu zini, ka tu arī tur vari tikt ar jebkādiem ierobežojumiem, nu, šķēršļiem. Nu, ja tu esi labs un ja tu trenējies, tad, nu, tad tur nokļūsi. Autosportā tomēr ir pasaulē, es domāju, ir tik daudz labi braucēji, bet tik ļoti niecīgai daļai izdodas izsisties tajā augšgalā dēļ tā finansējuma, dēļ tā visa, kas ir vajadzīgs aiz muguras, ka, nu, pareiz Rēns teica, tas tā principā, nu, mēs runājam pa budžetu laikam, tā lielākā lieta, kas atur no braukšanas, tā budžeta vākšana arī, nu, viens ir iet prasīt sponsoriem, meklēt, darīties, bet arī, nu, es nezinu, tas varbūt man ir iedzimt vai no ģimenes, ka, nu, man nav līdz šī mani maz bijuši cilvēki apkārt, kas mani palīdzējuši šajā manā ceļā, šajā autosporta ceļā, izņemot ģimeni. Ģimene ir bijusi tas numur viens palīgs un tas lielākais palīgs. Un tam man iekšēji arī ir, nu, tā, ka, nu, ja man negrib neviens palīdzēt, nu, tad man to palīdzību nevajag. Nu, tad es atradīšu pats veidu, kā es tikšu uz priekšu. Varbūt tas ceļš būs ilgāks. Kā tu gatavojies šogad tos, nu, ja tu esi tā paņēmis, tad droši vien tavā prātā jau ir. Nu, tu jau nevari ņemt pauzes kaut kādu izplūdušu laiku. Droši vien tu esi izdomājis, nu, tagad šogad. Ja. Bet, ko tu esi plānojis izdarīt? Kā kādas muskuļas uzaudzēt? Vai cik naudas nopelnīt gadu laikā? Var, lai braukt nākamgad? Es nezinu, vai kas ir tas, ko tu gribi paveikt? Vai nostabilizēties dzīvē, mācīties? Kas ir tas? Jā, nu, pirmkārt, mācīties jau droši vien, jā, tas, ko ģimene arī grib no manis, lai es izmācos. Otrs, nu, jā, nopelnīt naudu, laikam ar to jāsāk, ir kaut kā pats sevi nostabilizēt dzīvē uz kājām, jo es neesmu no tiem cilvēkiem, kuriem patīk dzīvot uz kādu citu rēķinu. Man iekšēji sāp, ka ģimenei jāizliek tik daudz naudas, tik daudz resursu. Reini, vai tu mums dzirdi, ko tu, vai viņam vispār ir izredzes, ja viņš šitā runā, ka es negribu braukt pa citu naudu, vai viņam vispār ir šanses nopelnīt pašam tik daudz, lai braukt pa savu naudu un sasniegt pēc tam kaut ko rallikrosā? Man liekas, ka tur ir divi tādi dzīves gājumi un divi salīdzinājumi. Un man ir arī bijis vēl viens draugs, vairākārtējs pasaules čempions, kurš teica, ja es vinnēju visus, tad sponsoriem ir jānāk pie manis un jāmet naudu pakaļ. Bet to es uzreiz varu pateikt, tā nenotiek ne Latvijā, tā nenotiek ne Igaunijā, ne Vācijā, ne Amerikā. Un es savus beidzamos gadus augstākajā līmenī pasaules čempionātā, Eiropas čempionātā vissmagāk strādāju pie partneru, draugu piesaistes un es varētu teikt, ka startēju pa sponsoru finansējumu. Tā kā sākumā daudz entos gadus, protams, ģimene bija aiz muguras, bet tad gadu no gada. Un īpaši beigās pasaules čempionāts, Eiropas čempionāts, kur tas finansējums paliek tik liels, nu tad tev nav citu variantu, kā tikai staigāt apkārt un pierādīt sākumā ar darbu, smuki sevi, kā produktu iepakot skaistā paciņā, aiznest, nolikt uz galda un pārliecināt jebkuru finansējumu devēju, ka rekurtā paciņa ir tā vērta. Jā, un ja var Reinim piebilst vēl, tad tas, ka tu man prasīji, nu, kad tad būs tas tā beiga, tās beigas tai pauzei. Un mums vēl pagājušajā nedēļā sanāca ar tēti, tieši man tēti sanāca saruna par to, ka mums bija piedāvājums, nu, vēl joprojām ir piedāvājums braukt šo te vēl pēdējo posmu spā trasē, kas ir Eriks 2E šeit ieskaitēji, un pagājušajā nedēļā es sūtīju izziņu Spāņu komandai, nu, kad šoreiz mēs izlaidīsim šo iespēju. Tētis ļoti gribēja braukt, bet es viņam paskaidroju tā, ka manās acīs šobrīd, teiksim, rallycrossā, nu, labi, runāsim par rallycrossu, ka rallycrossā šobrīd es neredzu to iespēju pagaidām progresēt.
ja mēs ņemam autosportu, kā es teicu, ka autosports ir loterija, tā kā Reins teica, nu tu var uzvarēt visu, tev šķiet, ka tev sponsoriem tagad jānāk, naudai jānāk, viss notiksies, bet tik vienkārši nav autosportā. Un autosports ir kā loterija, nu tev ir jābūt pareizā vietā, pareizā laikā, tev ir jābūt kaut kādai, nu, tai ideālajai vietai, kurā tu vari nonākt, un nu, tad tev viss tas ceļš izdosies. Bet rallycrossā šobrīd īsti nevar saskatīt to ideālo vietu tajā šobrīd... elektrifikācijas visā procesā ar astoņām mašīnām, elites RX1 kategorijā, ar astoņām mašīnām arī jūsu kategorijā, ja tajā atbalsta klasē. Mums ir par 10, jā, nu, šo vienalga, bet nu, tas ir ļoti maz, ko tomēr, nu, un ja tu aizēji uz loteriju, un tev ir 50 melnie kauliņi, 50 sarkanie, un tev ir 50-50 iespēja, ka tu izcels beigās to lozi, tad šobrīd savā gadījumā es redzu tikai 50 melnos kauliņus, un es neredzu tos sarkanos. Un tādā ziņā es teicu, nu, manuprāt, nav racionāli tagad ieguldīties, izlikt to naudu tajā varbūt, kas šobrīd mums tāpatās neko nemainīs nākotnē. Tad drīzāk mēs uzkrājam varbūt kaut ko, sagaidām, ka tās lozes ir labākas priekš mums, un tad mēs atkal ejam cīņā un ejam daramies. Mm. Nu jā. Jo priekš prieka braukt vidu? For fun, vienkārši, lai tur būtu, lai tu skaitītos kā braucējs tajās sacensībās, tas nav mans mēķis, es nezinu, kā Reinim droši vien, ar tas nav mēķis braukt kaut kur pa vidu vai pa aizmugurēm, nu, ir mērķis braukt pa priekšu, mērķis ir uzvarēt un braukt, nu, pilnvērtīgi, ja tas ir tikai for fun, lai atrādītos vai sev kaut kā iekšēji to radīt sajūtu, nu, ka tu esi braucis, tad manuprāt, ir daudz citas izprieces, daudz arī pieejamākas, ko var darīt ikdienā. Un, ne, es noteikti labprāt braukt for fun, tikai tad tev ir nepieciešama nenormāli daudz sava nauda, un kur tu terē viņu sacensībām, un tā arī tev ir fans. Man liekas, ka tur daži, nu viens vismaz, es neko nezinu par to virtu, bet vienu vīru gan es esmu pamanījis, kurš brauc pat RX1 klasē. Kur, man liekas, komandā Reins pat ir startējis, vai es tagad metu tos nepareizi. Jā, Mjūniks, man liekas, kur viņš nekad necīnējās par neko augstu nevienā klasē. Bet tur ir divi punkti, tur ir nenormāli daudz naudas, tur ir gan fans, bet otrkārt, kad vienkārši cilvēkam vajag pierādīt sev, ka viņš var uzbūvēt, viņš var nostāties uz startu un viņš var finišēt. Kāds rezultāts, tas viņu neinteresē, bet viņu interesē tas process līdz brīdim, kamēr viņš nonāk uz startu. Mm-hmm. Klau, jums ir viena interesanta paralēle, es nezinu, vai jūs to esat pamanījuši, ka jūs abi divi pēdējo sacīksti rally crossā esat aizvadījuši ar RX2 šo E-klases mašīnu. Reinis pagājušo sezonu izcīnīja otro vietu. Roberts šo sezonu Latvijas posmā. Man šķiet, ka tad šajā Eiropas un pasaules čempionātā ieskaitā, jo Reins, man liekas, ar bagiju vēl brauc. Nē, nu tas jā, tā. Bet tieši... Ne? Bet, jā, okay. Bet stāsti par, nu, jūsu viedoklis par to, kur atrodas šis rallycross, nu, it kā nu, man jāatsaka virsotni tomēr, ja tas ir pasaules čempionāts un šis seriāls. Nu, tas nav droši vien vienīgais, kur brauc un kotējās, bet Kur atrodas šīs sacensības attīstības stadijā? Šobrīd ar elektrifikāciju, ar šo mazo mašīnu skaitu, tas virziens ir pareizs uzņemts? Es laikam teiktu, ka šobrīd viņš neatrodās īsti nekur. Viņš neatrodās nekur, un redzot, ka pasaules čempionātā ir 8 mašīnas uz starta, nu, tas ir pagaidām vēl bēdīgi. Un redzot, ka arī katru sacensību pavadu klasa RX2E met piedāvājumu uz pakaļ, lai būtu kvorums uz katru startu, ar, man liekas, kad ir nedaudz bēdīgi. Tev arī reiņi piedāvāt nobraukt kādu sacensību RX2 šogad? Jā. Oh. Bet, nu, es neizmantoju, Roberts izmantoju, un man liekas, ka tas ir nu, labākais veids, kā vispār šobrīd startēt tur. Nu, bez tādiem piedāvājumiem, es domāju, ka mēs neviens, ne es pagājušajā gadā tur nebūtu, ne viņš šogad tur nebūtu. Tā kā, un, bet tas, ko es strādājot pasaules čempionātā, redzu, ka ir viena tāda stipri, milzīga, pozitīva lieta, ka Volvo Construction ir ienācis pasaules čempionātā ar komandu divām elektroautomašīnām. Viņi ir partneri
pašam čempionātam kā tādam, un tie līdzekļi un tās viņu ambīcijas ir anormālas. Viņu ambīcijas ir stipri, stipri lielas, un finansējums tur ir milzīgs. Ja viņi būtu ienākuši, nezinu, 15., 16. vai 17. gadā, tad šobrīd rallycross būtu pavisam citā līmenī. Bet, nu, kā mēs zinām, tad 14, 15, 16, 17 ar visvairāk rūpnīcu komandām bija tie zelta gadi. Tad rallycross dēļ promoteris strauji nokritās, un šobrīd, man liekas, viņš ir nekurienē, bet viņš sāk atdzīvoties. Sāk parādīties jauni formāti, jaunas komandas, jauni cilvēki, jauns promoteris, jauni sponsori. Un ja viņi spēs to visu sagremot un izvilkt, tad jāpagaida, es domāju, pāris gadi, un rallycrossam vajadzētu būt atkal kaut kur ļoti labā līmenī. Nu, šī komanda, kur tu piemini, tu, es nezinu, vai tu vispār var objektīvi par to spriest, jo tu tur esi darba ņēmējs, vai ne? Es varu. Vari, drīkst, jā. Man bija jautājums, vai tas savā ziņā vispār nav tāds mazohisms nedaudz tavā izpildījumā, ka tu strādā pa spoteri šobrīd Klārai dāmai, kur ne par to, ka dāma, vienkārši strādāt par spoteri un būt tādā veidā iekšā. Kā tu jūties, ko tevas maņas saka stāvot rases malā, un spoteris ir tas cilvēks, kas nu, regulē stratēģiju braucienu, arī braucienu laikā cilvēkiem, kas nav autosportā iekšā, lai saprastu. Tātad tu esi tas, kas diriģē to parādi sacensības laikā. Kā tu jūties tajā lomā? Zin kā, ja es nevaru būt tur kā braucējs, tad es varu tur būt kā skatītājs no malas un kādam nodot to savu pieredzi, savas zināšanas. Un man uzaicināja Somu komandas vadītājs, ar ko mēs esam strādājuši kopā pirms tam, un viņš man uzticējās. Bet Klārai spoteris es biju pirmās sacīkšas līdz Portugālei pēc Rīgas posma. Visā komandā notika stipri lielas izmaiņas, un Portugālē es vairs nespoterēju, bet es biju... Tāpēc viņi to medaļu izcīnīja. Sestdienā viņa noraka visu komandu, un svētdienā viņa izcīnīja medaļu, jā. Tas bija apsveicami un forši, un pirmā meitene uz piedestāla pasaules rallycrossā. Nu, lūk, bet es varu teikt, es strādāju atkal ar Niklas, un tāpēc viņš uzvarēja. Tā kā. Viss skaidrs. Bet jā, tagad Niklasam es analizēju braukšanas datus un riepu stratēģiju veicu komandā. Tā kā man tur pienākumi ir palikuši, tās dienas nav pārāk piepildītas un aizņemtas, bet vismaz es esmu apritē un varu strādāt un nepazust no jaunākajām tehnoloģijām. Mm-hmm. Robertam tētis Rīgas sacensībā vismaz tev. Jā. Tētis, ko darīt? Jā, tētis man spoterēja Rīgas sacensībās. Principā visu mūžu man tētis spoterējis braucienu laikā. Vienīgā sezona bija tad, kad es ar superkāru braucu Lielbritānijā. Tad šajā pata komandā bija savi džeki, un bija man Angļu izcelsmes cilvēks, kas man spoterēja. Un tu vinnēji čempionātu? Tas bija superkārā, tad mēs palikām trešie. Nu, mēs finišējām trešie. 1-6 mēs ar tētijā, mēs uzvarējām čempionātu. Superkārā man spoterēja cits cilvēks, bet uz divām sacīkstēm man bija tētis arī ar superkāru. Mums izdevās uzvarēt vienu no tām un otru nobraukt otrajā vietā. Tā kā nekur tā sadarbība nav zudusi. Un arī, nu, man kā braucējam, man patīk, ka man spoterē cilvēks, nu, uz kurus var paļauties, no kuram es uzticos. Pat tad, jā, es nezinu, bet man nav bijusi tāda situācija, ka tētis kaut ko sajauka trasē vai kā, bet mēs visu laiku viens otru papildinam, mēs viņam kaut ko paprasa, viņš pasaka man atbildi, kaut ko man paprasa, un tā ir tāda saikne, kura, nu, mēs, nu, ģimenes saikne, ko ir īsti grūti dabūt no kāda cita cilvēka, un arī man iekšē, nu, ir prieks braucot, kad es zinu, ka tā uzvara, ko mēs sasniedzam trasē, nu, tad arī tētis ir bijis liela daļa no tās uzvaras, un jā, es ļoti novērtēju visu to, ko viņš ir darījis manā labā.
Nu, interesanti, man liekas, par tavu tēti varbūt minēt. Nu, droši vien jau Krēnim arī par to, kāds viņš ir vienā vidē vai ne, un kāds ir sacīkšu vidē. Jo es atceros no 90. Gadiem, kad Uģis Vītolts bija redzams arī televīzijā kopā, man liekas, ar Arni Blodonu šajos autoraidījumos. Likās, ka viņiem vienkārši nevar aiztaisīt muti nu nekādā veidā, ka visu laiku tā. Bet kāds viņš kļūst tad, kad dēls brauc un ka viņam ir jādod komandas, varbūt paliek bez valodas, vai es nezinu, kāds, kā mainās tas. Nē, ir viss kārtībā. Viss ir okay, nervi tur. Ikdienā viņš ir nopietnāks, nosvērtāks, nu kā uzņēmējs, nu viņam ir savi darbi, par ko viņš domā un visu laiku viņš par kaut ko domā, bet sacensībās, nu mēs visi ejam ar vienu mērķi uz sacīkstēm, lai dabūtu to rezultātu un mēs visi strādājam kā komanda un katrs atdod visu, nu cik viņš var atdot, nu tas pats, tad kad mēs braucam no savas komandas, tad protams līdz arī ir mamma un māsa. Katram ir savi pienākumi atkal komandā, mamma ir pavārs, māsa ir atbalstītājs, pienas ziņas no trases, kas ir noticis vai kaut kādos grafikos un tādas lietas. Tā kā visiem ir sava loma komandā un mums ir ļoti labi izdevies sastrādāties. Nu, laikam jau skaties, kur gribi, visur tas ģimenes faktors tajā autosportā ir. Tur tā reti kad, man liekas, tāds viens pats jauns tīradnis un aizbrauc visiem pa priekšu. Un arī vēl visi tiešām viņam naudu vēl beigās met pakaļ. Tā, laikam, nenotiek. Reini, par vispār izmaiņām līdz ar šo elektrifikācijas ienākšanu, viss komandas darbā, kas ir galvenie, varbūt, nu, tādi pārmaiņu elementi, sagatavojot auto? Nu, tas ikdienas darbs, kā viņš ir mainījies tagad? Tu esi tur pat klāt visam. Mehāniķiem, inženieriem? Tas ikdienas darbs ir palicis tas pats. Ir vairāk piesaistīti inženieri un cilvēki, kuri ir bijuši sadarbībā vai darbā ar elektrību, jo vairs nav ātrumkārbu, nav izpūtēja, nav turbīnu, nav iekšdedzes dzinēja, tā kā visi tie, kas mācēja tos saregulēt, varbūt šobrīd ir kaut kur nedaudz maliņā un nākuši citi cilvēki, kas māk saregulēt elektrību. Ja tās pasaules mašīnas ir izteiktas ar to, ka priekšas un aizmuguras ass savā starpā nav pilnīgi saistītas, tas padara to darbu tiem inženieriem stīpri sarežģīti. Un tur jābūt gudrām galvām un tā. Bet viss pārējais mehāniķi, kas apskatās visu pārējo šasiju, pieskrūvē riteņus, satīra, salabo visu salausto, riepu marķēšanas, komandas menedžments, visa ceļošana, viss tas ir viens pret vienu. Man atmiņā palicis tepat biķerniekots, es jūs abus noķēru, Reini vispār tādu skrejošanu prasīju, nu kā ir ar to elektromu auto braukt, un Reini saka, viss tur ir tāpat kā tas, un tad es Robertam prasu, Roberts saka, tur ir viss pilnīgi savādāk, klausties čaļi, davai tagad nonākam pie kopsaucēja, kā tad tur ir īstenībā salīdzinājumā ar iekšdeģis auto. Es domāju, ka divas lietas ir. Viena ir tā tehniskā puse, kas notiek komandā ārpus braukšanas, un otra ir, kas jādara braucējiem, jo tajā RX 2E klasē tur tev ir trīs slēdži, ko tu vari grozīt un saregulēt sev visu automašīnu no A līdz Z pilnīgi savādāk. Vismaz man ir tāds iespējas palicis. Un tad, kad tu aizies tām sacensībām, tev iedod trīs lapas, kur tu redzi visus grafikus, kas tev mainās, tos slēdžus tur griežot pa labi, pa kreisi, un startā nav sajūga, un tev nav auto jāieslogo, bet tev ir pilnīgs klusums, tev ir rokas bremze un divi pedāļi. Bet man liekas, ka tas viss no braucēja viedokļa līdz zaļā gaisma iedegās ir pilnīgi savādāks, bet tik līdz zaļā gaisma iedegās, man liekas, ir tas pats, ir citi pie sāniem, ir stūra, ir pedāļi, okay, nav skaņas, un tu fokusējies savam braucienam. Robert? Es nezinu, nu, man laikam ir bišķi savādāk. Saka, ir? Jā, nē, nu, man kaut kā ir tāda lieta, ka man patīk, nevis patīk, bet nu, man visu laiku es analizēju notikumus, kas notiek trasē, braucot, principā, tas pat to ir grūti izstāstīt, bet tu brauc trasē un liekas, ka viss notiek šausmīgi daudz lēnāk, un tajā desmitdaļā tu spēji iznalizēt tik daudz lietas, kas notiek ar trasi, mašīnu, ka to pat tīs nevar izstāstīt. Un principā, braucot ar šo elektrisko mašīnu, viens no lielākajām izmaiņām, ko Reins jau teica par šīm divām asīm, ka nav kardāns
šīs divas asis nav savienotas kardā, nu, un līdz ar to arī vismaz priekš manis, nu, izmainās diezgan krasi tā braukšana tieši pašā līkumā, līkuma pirms līkuma, līkuma ieejā, līkuma vidū, līkuma izejā, kā mašīna, kurā brīdī reaģē. Jo arī nu, ar tiem muguras muskuļiem nu, tu jūti, kurā brīdī kaut kādas elektrokomponentes saslēdzās un mašīna, piemēram, izmaina kaut kādu to savu braukšanas nezinu, parametru. Jo, principā, šī te priekšējā asa un aizmugurējā asa strādā atsevišķi un viņas mēģina abas divas sastrādāties. Un lai sastrādātos, tad viņas mēģina nonākt kaut kādā nu, balansā viena ar otru. Un tās mazās nianses, nu vismaz man bija ko mācīties, pārkāpjot no superkāra, kas ir tā kā ātrāka automašīna, uz šo te mašīnu. Nu, tas pats arī bija ar lielajām mašīnām, ka es dzirdēju vairākus mehāniķus sakot, ka pirmajā sacīkstē, kas bija pasaules elektrībai, lielajām elektriskajām superkāriem, ka pirmajā sacīkstē tur visi griezās un nesaprata, kā braukt, jo tur bija, nu, neiet vairs tā, tas stils, ko tu esi braucis pirms tam, viņš, nu, vairs īsti nedara tai mašīnai un ir atkal bišķi jāpārlāgojas, ir bišķi jāpierod savādāk un vismaz man, nu, atkal, nu, es nezinu, cik ātri grib braukt, nu, man patīk vienmēr izjust tās mazākās nianses, jo zinu, ka tajās mazajās niansēs vienmēr slēpjas tās desmitdaļas, simtdaļas sekundes, kuras tev uz apli sakrājas un tu nobrauc pēc brauciena un tu redzi, jo, tev ir ātrākais apļu laiks, nu, kad tu zini, ka nu, tu esi salicis visus tos posmus pareizi katrā līkumā, tu katru to nogriezinies izdarījis pareizi, tu esi sapratis, ko mašīna veiks un tādējā tu arī visu ātrāk arī izbraukt to līkumu. No, bet tu var tikai gudri šūpot galvu un klausīties un teikt, Ne brauciet vienkāršāk, to izstāstīt sarešķīt. Es teicu, jā, noteikti tas ir pavisam vienkārši. Labi, par to sacensības principu kā tādu, to virtuvi. Atbalsta klasē ir Spāņu kompānija, kas nodrošina visu to elektrifikācijas, to elementu. Savukārt RX1 klasē ir Austriešu Kreisel. Visiem, faktiski visām komandām, tā kā par, protams, par kārtīgu naudu, ja, tas viss tiek piedāvāts vienāds. Tā ir nākotne, cik ilgi tā var turpināties, varbūt, Reini, tev ir tāds nu, plašāks skatījums uz to, ka visas komandas ir nu, savā ziņā spiestas, nu, brīvprātīgi, protams, iegādāties to, un arī nu, sezonas laikā tad tas ir visiem vienāds. Jā, nu, ja par to pavadošo RX2E klasi, tad to automašīnu uzbūvēja Andriess Eriksons, OMSE komanda, savā laikā, un viņš bija tas, kurš izvēlējās tos spāņus nākt komandā un pievienot visu to vai nodrošināt to elektrodzinējus un elektromotors un visu pārējo. Mm-hmm. Un tad, kad viņš to visu bija uzbūvējis, viņš atdeva spāņiem viņu apkalpot vai pārdeva, un šobrīd, man liekas, piegādā tikai plasmasas un neko citu. Tā kā viņš ir ļoti gudrs, un viņš zina, kā notiek biznes, un viņš to izdarīja tur. Savukārt, kas ir ar pasaules čempionāta mašīnām, jā, tad viss, kas ir saistīts ar elektrību, nāk no Chryslera, un viņi, es nezinu, vai viņi uzvarēja kaut kādā konkursā, vai ka bija labākie, vai viņus vienkārši kāds izvēlējās, bet viņi ir tie suplajeri pilnīgi visām komandām, kuriem pārdot kitus. Un ja kurš no komandas var izvēlēties, tu to kitu gribi ielikt Seatā, Audi, Peugeot, Hyundaijā vai Čičerits, mēs zinām, ka ieliks viņu Lančijā. Un brauks pasaulē, bet tas maksā aptuveni 400 tūkstoši eiro, tas, ja, tā vienai mašīnai. Jā, tas kits maksā 400 līdz 450 tūkstoši eiro, un tad, nu, mēs šobrīd redzam, cik kurai komandai ir mašīnas, tad mēs zinām, cik kitus viņi ir nopirkuši, bet tajā summā nāk līdzi katras sacīkstes apkalpošana tiem kitiem, tiklīdz kaut kas notiek, tā viņu komanda ir klāt, aiztikt bez tā Chryslera un viņu cilvēkiem neviens neko nevar. Tā kā nu, tā pieskatīšana notiek jebkurā vietā, kur tā auto brauc. Bet cik liels var izaugt čempionāts pēc šāda principa? Vai tas ir, tavuprāt, pareizs virziens? Vai jāļauj tomēr, nu, ja nāk kaut kādas lielāka, zinošāka,
komanda atbalsta vai nu, katra komanda piesaista. Ir iespēja, ka katra komanda pati veido šo platformu? Es domāju, ka viennozīmīgi ir iespēja, bet tad budžeta limita tur nebūs vispār nekāda. Un tad, kuram vairāk rūpnīca iedos vai kurš spēs vairāk iztērēt savu naudu vai komandas naudu, tie arī varbūt brauks pa priekšu. Tādā ziņā, man liekas, šobrīd ir ierobežots budžets. Nu, divām trešdaļām summai, kas sastāv tā kā automašīnas kopējās izmaksas. Man liekas, ka tas ir tāds ļoti labs veids, un ja sākumā viņš tur vēl nebija izstrādāts līdz galam, un neviens nebija ar to elektrodaļu piegādātāju apmierināts, tad nu, ir trīs sacīkstas pagājušas, un šobrīd visi jūtās jau labāk. Tā kā, es domāju, tur vienkārši jāpieslīpē nianses, un tas noteikti ir nākotne. Vai rūpnīcas komandām tas būs interesanti, ka visiem ir kaut kas pilnīgi vienāds? Tas, ko es gribētu laikam pakomentēt, ka manuprāt, tas ir gan labi, kā Reins teica, par budžetu un finansēm, bet no otras puses man šķiet, ka tas arī ir viens tāds nu, klupšanas akmens, varbūt tajā, nu, ko mēs sauktu par elites to sportu, ka ir šis te ir tikai viens šīs te bateriju nodrošinātājs, un ja mēs redzam pirmajā formulā vai formulē, kad ražotāji var atnākt ar savu kaut kādu tehnoloģiju iesaistīties un pārbaudīt un pēc tam to izplatīt tālāk, tad šajā čempionātā nu, to bateriju neviens īsti nevar ienākt iekšā. Un tā, piemēram, šis ir viens faktors, ar ko es runāju pagājušajā gadā, kad braucām Lielbritānijas superkāru čempionātā, tad pie manis pienāca viens menedžers no viens diezgan palielas kompānijas, un viņi izstrādā tieši šos tā elektrokomponentus arī sporta mašīnām. Un viņiem bija interese, nu, ka mēs braukt ar viņu šo elektrisko mašīnu Britu čempionātā un varbūt arī nu, kaut kur tālāk. Bet tālāk nav kur, jo tālāk jā, ir slēgts klubiņš. Un tur tā lieta, ka tālāk, ja es viņam prasu, nu, vai mēs varam aizbraukt ar šo te mašīnas pasauli, piemēram, un parādīt, ka jūsu tā komponenti labāk nekā pārējo. Kad nē, nu, tur vienkārši viņas nepielaiž. Tur ir viens, un nav citu kompāniju, citu uzņēmumu, kas varētu ienākt un sastādīt konkurenci vai sastādīt kvorumu, piemēram. Piesaistīt vairāk automašīnu. Jā, jo rūpnīcām šiem autoražotājiem viņiem jau nav vajadzīgs tikai tituls, viņiem ir vajadzīgs parādīt tam nākotnes pircējam, arī ikdienas pircējam, ar ko viņš to titulu ir izcīnījis, kas ir tas, kas viņam ļāva kļūt labākam. Un ja visiem ir kaut kāds vienāds baterijas vai visi tie elektrības elementi. Tā kā ar iepriekšējām iešdedzinājas automašīnām, kad atnāca Audi, Peugeot, Volkswagen, nu viņi visi trīs skrējās savā starpā, lai noskaidrotu, kuram tā tehnika, kuram tā nu, tehnoloģija ir labākā. Nu, šajā gadījumā, nu, ko var atnākt Volkswagens, piemēram, nu, var piekaru uztaisīt mašīnē, nu, tur šasi. Nu, jā, bet droši vien tas interesantākā tā lieta, droši vien tas dzinējs, kas nu, ir iekšā tajā mašīnā. Es negribu būt nepareizi vai kļūdīties, bet man liekas, ka rallycrossā arī Formula E un Extreme E džipos, kas brauc pa dažādiem pasaules kontinentiem, tas kita suppliers ir visiem viens, un tad pārējie tā arī ir, ka cīnās ar amortizatoriem, ar aerodinamikām, ar nezinu, tur braucēju maiņām un vēl mazākajām niansēm. Tā kā man liekas, ka nekur šobrīd no pasaulē augstākajiem čempionātiem nav tā, ka tu vari nākt ar savu kitu un piedalīties. Nu, tā ir tā informācija, tas iespējams, nomi, jā, ka man atnāca cilvēks un teica, ka viņi labprāt iesaistītos, bet viņi nevar šobrīd, jo ar viņu to tehnoloģiju, nu, viņiem tas nav ļauts. Nu jā, nu tie jau vēl ir jo, pirmie soļi. Tas pats bija arī ar iekšdedzes dzinējiem, kad Peugeot brauc varbūt ar savu dzinēju, bet viņu taisa Mountains vai Fords vai Hyundai brauc it kā ar saviem dzinējiem, bet viņu taisa Pipo. Un tad ir tās tuning kompānijas, kuras sacenšās savā starpā, bet no elektrībai līdz tam vēl ir,
ir kaut kāda sansensība, zin kā, kad viens var uzbūvēt labāk par otru. Vai... Tā, jā. Bet arī, nu, man, tā kā tu teici, man šķiet, ka tā elektrība ir tikai pašā sākumā. Un lai kā mēs gribētu vai negribētu, man liekas, tā nākotne ir tajā elektrībā, lai piesaistītu to finansējumu, lai piesaistītu ražotājus. Manuprāt, tas ir, nu, tā elektrība būs tā mūsu nākotne. Tas, ka šobrīd mums ir tikai 8, varbūt, mašīnas, es domāju, tas ir tikai pirmais gads. Pareizi Raimonds Strokšs teica Rīgas posmā, kad šogad pavisam jaunas mašīnas, uzbūvētas elektriskās mašīnas, jau brauc tikpat ātri, kā iekšdedzes superkāri, kur ir attīstīti gadiem, gadu desmitiem. Un tad, ja mēs padomājam, cik liela tur vēl tā potenciāla ir, es domāju, nu, tur varētu būt interesanti pēc pāris gadiem. Tā, vēl nedaudz par Reiņa komandu, kurā viņš šobrīd strādā, Volvo Construction, par Klāru un šo visu meiteni un marketinga, kā saka, līdzekli par to, kas mūsdienās vispār, uz ko komandas iet, nu, tā ir tāda, droši vien, ka apzināta, vai ne, dāmu iesaisti komandā, arī apkalpojušā personālā stāsts par to, ka nevienmēr arī tam lielajiem ražotājiem pat tā obligātā pirmā vieta ir svarīgākais, jo, ja, nu, es tā vismaz ātrumā medijiem uzmetot acis, man liekas, ka Niklasa Gronholma uzvara Portugālē Reini, kur tu arī piedalījies un pieliks savu roku, mazāk izskanēja nekā Klāras pirmais jebkāda izcīnītais sievietes piedestāls rallycrossā pasaules čempionātā. Nav jā, tā ir, un zinot stāstu jau, kā pie Somu komandas atnāca lielais sponsors, tad viņa uzstādījums bija tāds, mums komandā vajag vienu braucēju puisi, vienu meiteni, mums komandā apkalpojošo personālu vajag 50% puišus, 50 meitenes, uz ko viņš pasmējās un teica, paga, tā mums neies cauri, un tik daudz sieviešu mums autosportā vēl nav, kas var pieskrūvēt riteņus un izdarīt visu pārējo, bet jā, mums komandā ir 4 sievietes un viņas darbojās. Un viņas gan sagaida visus sponsoru viesus, gan viena arī vada komandas menedžmentu, viena pa reāli skrūvē sporta mašīnu Klārai. Un arī tas viss mārketings Niklas šobrīd komandā neredz. Vienalga, cik viņš tur būtu labi braucis, vinnē vai kas viņam ir tētis, vispār... Kā Klāra nobrauc trešā vai uzbrauc braucienu vai kaut vai piektā, viņu intervē, viņu filmē, ņemās, darās un pēc pirmajām divām sacīkstēm tur bija patiešām nopietnas sarunas, jo viņa jauna meitene, viņai nebija brīdis, kad sacensību dienā aizvērt acis vai padzert savu kafiju vai tur, es nezinu, enerģijas dzērienu vai vienalga, ko viņa grib. Viņa vienkārši kā izkāpa no mašīnas, noliek ķiveri, pat inženieri nevarēja ar viņu aprunāties, kas viņai patika, kas nepatika. Un tajā brīdī, protams, komanda iesaistījās un pielika punktu, un šobrīd katrā sacensību dienā ir konkrēti laiki, kad viņi iziet ārā. Jo, nu, arī jocīgi, bet lielais sponsors pirmajās sacensībās saka, ka viņi ir tikai sava ceļa sākumā, un viņiem nav svarīgi uzvarēt pirmajās sacensībās. Uz ko visa iesaistītā komanda, kas ir bijusi autosportā, pasmējās un domā, ka nu, viņi ir jocīgi. Kāpēc mēs šeit esam? Un jā, un to pašu arī tie lielie sponsori teica tad, kad Niklas uzvarēja. Nu, ka tas jau mums nav svarīgi, bet mēs kā komanda ejam uz priekšu, ko Niklas atbildēja, bet ir taču forši, nekam mēs uzvaram. Nu, tad visi apsmējās, un tad viņi saprata, ka viņš ar tādu sarkasmu iedeva viņiem iekšās, lai sāk domāt. Bet nu, tās tādas komandas iekšienes, un jā, tā sievietes būšana viņai Klārai šobrīd ir stipri liels sloks, bet tāpat laikā, man liekas, ka arī spilgta nākotne. Nu jā, nav tā, ka viņi ir meitene vai ne no modas žurnāla paņemt un ielikt mašīnā, tur jau tomēr darbs apakšā ir ieguldīts, māsa arī ir bijusi autosportā un tur ģimenē arī tas viss ir un tam ir savas pamats, bet nu, tas tomēr to tendenci vai ne parāda, ka mūsdienās
nu, tam ražotājam vai tam atbalstītājam, tavam potenciālam Roberta vai Rēņa, nu, ir svarīgs tas stāsts apakšā. Nu, un tas ir visu laiku. Nu, es nezinu, tā, nu, Latvijā arī nu, mēs daudz tagad smīkņājam par Mairi Briedi, ne vēlēšanu kontekstā, bet nu, iepriekš, ko viņš izpildījās TikTokā un kam ar varbūt ar elites to sportu vairs nebija nekāda sakara. Un mēs to, nu, to vispār, nu, ka tā šķiet sevis pazemošana, bet tie izmisīgie centieni vidē, kurā tāpat arī boksā nav, precīzi struktūra, kā nonākt līdz tam, nu labi, viņš jau gan tagad ir tais statusā, kad viņam bija tās cīņas un viss izsities, bet tikt līdz tam, un jums ir, diemžēl, laikam kaut kas līdzīgs, kur jums arī ir jāizdomā, kā sevi pārdot, lai kādam kļūt tāds... interesants, es nezinu. Tas ir tāds jaunais laikmets. Klimatu pārmaiņām jāiet jā, kā nu, vadošajam zaļo enerģiju. Roberts Vītols iestājas par to, un tad kļūst interesants. Jā, katrā laikā droši vien ir savu kaut kādu izaicinājumu, un nu, tāda ir tā, kā to saka, nu, tā spēle, kas šobrīd ir jāspēlē. Nu, katrs cīnās kā māk, katrs mēģina izsties kā māk. Tie paņēmieni ir savādāki nekā pirms gadiem 5 vai 10, un nu, ir droši vien vai tam jāpielāgojas, vai jāatrod kāds cits izcinājums. Reini, kā tu to saskati, autosports kļūs par tādu sacensību ārpus trases? Piesaistīt sev uzmanību? Jā un nē. Ja mēs salīdzinām Kristofersenu vai Hansenu pret Bakarudu, nu, tad mēs zinām, ka Bakaruds ir tur šobrīd, kur viņš ir tikai dēļ savas atraktivitātes, dēļ savas piederības Monster Energy drinkam un tā tālāk. Bet lai šobrīd no nekurienes varētu sākt tur pēkšņi kaut ko ietekmēt un izlīst tur uz pasaules čempionātu vai iekrist kāda mācī, es domāju, ka nē, tam ir jānāk kopā ar daudz gadiem autosportā, ar labiem rezultātiem un gan to pēdējo niansi pielikt klāt ar savu attieksmi, ar savu personalitāti, ar savu darbu soctīklos, bet tajā brīdī tev tiešām ir jābūt pilnīgi savādākam kā kādam citam, jo tā kā mēs tagad runājam un apspriežam, ka tā ir mūsdienas situācija, nu tā apspriež arī visi pārējie un viņi kaut kādā standarta līmenī iet tam līdzi, tā kā. Un nu, es par sevi runāju, tad jā, arī Roberts sākumā pieminēja, tas izaugsmes ceļš, man liekas, ir svarīgākais, un es tiešām trāpīju viņā īstajā brīdī, pareizajā laikā. 11. Gadā sāku te pat Latvijā braukt ziemas krosiņus. Ne, vai visu 11. Gadu jā, nobraucu ar golfiņu krosā un rallī krosā Latvijā, Igaunijā braucu visas sacensības, ko var. Pēc tam Haralds Šakbazjans aizveda mūs uz Vāciju, nopirkām Peugeot automašīnu, ar ko iestartējām Ziemeļeiropas rallī krosā. Tas jau bija nākamais solis, nedaudz dārgāks kā iepriekšējais, nedaudz nopietnāks. Uzvarot Ziemeļeiropu, aizgājām uz Eiropas rallī krosa čempionātu. Tajā brīdī bija iespēja, bija rezultāti. Iegādājāmies Renault Clio tā laika labāko automašīnu un uzvarējām Eiropu. Pēc nu, viss tur Eiropas loģiski tev, jā, nu, super forši, tas viss tas gāja līdz tam, kad nu, joprojām Reinis Nitiš ir jaunākais pasaules rallī krosa posmā uzvaru izcīnījušais sportists 18,5 gadu vecumā, vai ne? Nu, līdz tam, jaunākais, vai ne, man liekas, vispār FIA. Jā, jo Max Verstappens ir otrais, jā, šobrīd. Redzi. Nu, tā trepīte ļoti, vai ne, loģiski, un tad tu esi pie tā savu lielā sapņa, un visa pasaule ir pie tavām kājām, vai ne? Jā, bet tā trepa ir loģiska. Viens ir, kad tev sakrīt čempionāti, tev sakrīt automašīnu iegāde un tā tālāk, bet mums arī sakrīt, ka komandā ienāca 13. Gada beigās Raimonds Strokšs ar Viesturu Kundziņu, Oskaru Miķelsonu, un tā komanda ap mums apvērtās liela, un Raimonds ar savām spējām aizvilka mani uz tām visām intervijām un soctīklus izveidojām tajā brīdī, un tas viss aizgāja baigajā ritenī, bet es saku īstajā brīdī, īstajā vietā. Robert, izstāsti to sajūtu,
Tu vinnēji Lielbritānijas čempionātu 1600 klasē un balvā dabū vienu braucienu superkāra klasē ar Lielbritānijas čempionātā nākamajā sezonā. Tu ierodies trasē no rīta, ja, ieraugi mašīnu, uz kura ir tavs vārds. Nu, pastāsti, ko tu tajā brīdī jūti? Tā, man liekas, bija vēl joprojām man svarīgākā sacensība mūžā, es teiktu, jo es tā sacīkstē gatavojos visu ziemu, principā, jo no tā brīža, kad mēs uzzinājām, ka par viens 1600 klases čempionāta uzvarēšanu varēs dabūt šo vienu sacīkstu superkāru, tad kā mazs puika jau vienmēr sapņojot, zin kā skrienot uz startu, skatoties, kā tās lielās mašīnas brauks, tur kā šauļi no izpūtēja ārā ātrums un viss tas troksnis, nu, tas ir bijis kā sapnis. Un no tā brīža, kad tāda iespēja radās, nu, es zināju, ka man ir jāuzvar tas čempionāts. Pirmkārt, es uzvarēšu čempionātu un tad es dabūšu to sacīkstu nobraukt. Vienu sacīkstu, jā. Mēs uzvarējām to čempionātu, mēs uz to mērķtiecīgi gājām, kā ģimene gatavojāmies, un tad es zināju, ka tā varbūt ir mana tā vienīgā, pat varbūt iespēja dzīvē, kad es varēšu braukt ar to tādu mašīnu. Un es visu ziemu trenējos, es uz to gāju, jā, es ierodos no rīta trasē un tā lielā melnā telce, kur ir divas mašīnas apakšā un tur vēl Monster Energy uzraksts aizmugurē un ka tu esi uz to skaties, kā cik forši būtu tādā teltī būt un ar tādu mašīnu braukt un tad no rīta tu redzi to savu uzvārdu logā un tas bija neaizmirstami un arī vēl pirms sezonas mēs ar Patu Doranu sazvanījāmies vairākas reizes un es viņam teicu, nu, zini, man ir plānā uzvarēt to sacīkstu. Zini kā, nu, vai mēs to varam izdarīt, nu, kā komanda, nu, es gribu uzvarēt. Un viņš pasmējās, viņš neko neatbildēja, viņš teica, nu, tev vēl daudz jāmācās, zini kā, tev paies gads, divi, nu, tur mācīsies mašīna, trenēsies, un, nu, tad varam skatīties tālāk. Un es zināju, kad man ir jāuzvar tā sacīkstu, ja es uzvarēšu, tad principā ģimenē nebūs iespējas kādu turpināt vienkārši to sezonu, jo nu, ja mēs braucam par rezultātu, ja mēs varam uzvarēt čempionātu, tad mums tas ir jādara. Un tā liela atslēga ir tas, ka nu, es katru sacīkstu braucu tā, kā tā būtu un pēdējā sacīkstu. Nu, kad man nebūtu nekas apsolīts, ka man būs tu sezona. Tu aizbrauci, ieraudzīji to mašīnu un vinēji tajā dienā to sacensību. Un Reinis noteikti ir bijis tieši tādās pašās situācijās, kad nu, tu piepildi to sapni un tu jau apstāties taču nevari. Nu, nu ko? Nu kur? Jāiet uz priekšu un tā un tā un tā. Apstāties nevar. Tīpaši, ja 14. Gadā, pirmajā pasaules rallycross čempionāta gadā pēc pussezonas, tu esi līderis priekšā Peteram Solbergam un visiem pārējiem, tad kā 13. Gada beigās, kad mēs atlidojām pēc uzvaras Eiropas čempionātā, tad man tētis Aigars intervijā ar Asarām teica, mēs nezinām kā, bet mēs izdarīsim visu, lai nostātos 14. Gadā uz starta blakus Solbergam, Heikinenam, Bakerudam un visi, kas tajā brīdī bija lielākās zvaigznes, un to mēs arī izdarījām. Jā. Cik tālu vienkārši tas ceļš, nu, bet tā summa, saprot, tā summa aug šitā, tā droši vien tā progresija ir abnormāla. Nu jā, tad kad Reins vēl brauca tajā laikā, tad man liekas, tie bija rallycross nu, viena no ziedu laikiem, nu, kad bija milzīgs čempionāts. Un tas, ko es teicu iepriekš, kad es šobrīd neredzu to nu, priekš sevis pagaidām to savu attīstības ceļu, sportā kādas viņu gribētu, nu, ar to, lai sasniegtu to savu to beigu mērķi, kas man ir autosportā, un nu, lai es varētu sev teikt, ka es to esmu izdarījis. Šobrīd es tādu sev to ceļu pagaidām vēl neredzu, tāpēc, nu, tā kā es teicu, es nebraucu priekš prieku, es braucu, lai man prieku braukt sagādā tas, kad es braucu uz rezultātu. Man nesagādā prieku braukt tāpatās bez jēgas, tikai tāpēc, nu, lai tu būtu pabraucies, nu, Tad es eju daru citas lietas. Bet jūs abi, ko es jau vairāk kārt atkārtoju, esat rekordu anālēs. Tu Lielbritānijā, Reinis, vispār pasaulē ar to, ka agrā jaunībā esat sasnieguši un pārsteiguši pasauli. Par tevi arī komentētājs arī
teica tajās Anglijas sacensībās, ka tādu talantu es neesmu redzējis kopš Kristofersona, kurš ir, nezinu, četrkārtais rallycross pasaules čempions. Reini, ko darīt šim jaunajam cilvēkam? Viņam ir 20 gadi. Es kaut kad jau, man liekas, arī tev biķerniekos teicu, ka tā trepe šobrīd nav. Viņa nav skaidri redzama un, zin kā arī tu minēji par finansējums, paliek arvien lielāks, ejot katrā nākamajā solī. Kamēr tu redzi tos soļus un tu pa viņiem eji un tu vari uzvarēt un kāpt uz nākamo, tad arī tu dari vēl vairāk darba, lai to finansējumu piesaistītu un ko ikdienā tu jau to pieņem pa normu. Bet šobrīd reāli es domāju, ka tas RX2E ir vienīgais tāds variants, kur startēt tikai tad, ja tur ir dalībnieki. Nu, droši vien, ka Super 1600 klasa Eiropas čempionātā vairs nebūs piesaistoši Robertam, viņš ir Anglijā viņu vinnējis un braucis jau superkārā. Nu, tad nākamais, jā, ir finansējums un tiešām ir iespēja iekāpt labākajā mašīnā. Un man liekas, ka to darītu arī es, ja es gribētu un varētu, tas ir Eiropas čempionāts superkāros. Tur vēl joprojām konkurence ir, tur šogad bija Mārklunds, Baumanis, Ide, kaut kādās sacīkstēs Bakeruts un Freizers McConnells. Un tur tiešām nu, tā cīņa ir un viņš ir skatāms un skatītāji nav aizmirsuši lielos uguņus pa izpūtēju un skaņu. Un tas tam arī ir tā kā, es nu, ietu to tu pats ceļu. Tu arī izdarīji vienā brīdī, vai ne? Nu, kad saprati, ka pasauli nevar pavilkt un dabūja baigi jā. Labas emocijas tajā gadā, 18. Gadā, ja, kad vinnēja Eiropas čempionātu. Jā, vienas sacīkstes izmaksas jau ar ko neatšķīrās pasaulē vai Eiropā, bet to sacīkšu bija mazāk un tu zini, ka tu vari uzvarēt un tev ir konkrēts mērķis un tu ej un strādā, lai uzvarētu un pasaulē, kā lai rūpnīcas un viss pārējais. Tā kā, ja man būtu iespēja finansējums, gribas, spēks, vēlme, tad Eiropas čempionāts superkāros. Mm-hmm. Nu, man liekas, ka, ja runājam par plānu B vai rezerves plānu, tad autosports nu, ir tā vieta, kur tās ģimenes jau ļoti ātri saprot, ka ir jābūt tam B plānam, rezerves plānam, ir jāmācās. Jāstudē un kad var viss nesaiet, jo jau no pirmajām dienām vecāki saprot, ka no pirmā kartinga vai no pirmā minibagija tas ir tomēr nāk cik bieži tētis staigā pa māju un saka, ko mēs pirms 15 gadiem, kāpēc mēs viņu aizsūtījām braukt no mašīnīti. Jā, nu kad... Bet pats jau ielika droši vien. Nu jā, pats jau ielika, jā, bet nu zin kā, cik tas viss ir eskalējies tālu, jā. Es nezinu, vai tas iekšdedz dzinējs superkārs šobrīd ir tas virziens, pat cik tā ir nedaudz jau kā vēstura aizējošā, un es tomēr gribu teikt, ka tā elektrība tomēr būs nākotne, un es domāju, uz to arī ir jāstās. Tas, kad Rīgā bija 8 mašīnas RX2E klasē, nu, tas ir viens stāsts, bet otrs, ja iedziļinās tajās sacīkstēs, tad mēs pirmās 6 mašīnas, kas bija, mēs braucām 2 desmitdaļu starpībā, un principā jebkura no tām pirmajām 6 mašīnām tajā dienā varēja uzvarēt sacensību. Un tas, man liekas, pat ir vairāk norūdoši, tas pat ir, nu, tev ir lielāka konkurence nekā tad, ja es tikko redzēju, kad ir Francijā, bija rallycross čempionāts, kas arī no Franču rallycross čempionāts ir ļoti populārs visā pasaulē, un kad tur starta bija cik 20-30 mašīnas, bet beigās Bakarūts ar otru braucēju bija pusa aplu priekšā visiem finālā, jo viņiem vienkārši bija ātrākās mašīnas. Un tad ar mans jautājums, kad būtu tur tikai tāpēc, ka tur ir 30 mašīnas, bet tāpat tās brauc tikai pirmie divi, un pārējie ir apakaļ, nu, tālāk. Vai, piemēram, ja tev ir 8 mašīnas kopā, bet nu, tu zini, ka par to vietu pusfinālā un finālā tev būs reāli jācīnās, lai būtu viens no diviem, kas tiek uz finālu. Nu, tad nezinu, nu. Nu, labi, tas ir, jā, par tavu personisko attīstības ceļu, jā, un droši vien jau, ka ir forši būt tomēr tūmā tai klasē, kas attīstās un tieši mēģināt tā, ielikt, vai ne? Tieši tā, jā, ja pasauli ir elektrība, tad, nu, tagad braukt elektrībā, kas ir, nu, klase pirms pasaules, nu, tad man labi. Liekas, tas ir labi. Un arī pēc apulākiem... Budžets ir kāds 4 reizes mazāks vajadzīgs, lai vienā sacīkstē piebraukt salīdzinājumā ar RX1?
25,000 izskanēja kaut kur tā summa, vai tā ir taisnība? Nu, jā, principā tā ir vienam posmam, jā, tā ir taisnība. Tas ir kaut kur, Reins droši vien labāk mācēs teikt par cenām, bet nu, tas ir kāds trīs reizes mazāk nekā braukt ar mašīnu Eiropas superkāriem ar iekšdes dzinēju, lai tu varētu uzvarēt sacīksti. Nu, labi, mums laiks tikpat kā ir beidzies, tas par to B plānu, ko es iesāku, es varu tikai pabeigt to, ka man ir liels prieks, ka Reinis ir pabeidzis augstāko izglītību, vai ne, un tagad tēva vadītajā koncernā daudz nozeru uzņēmumā var strādāt pamatot ne tikai tāpēc, ka ir tēta dēls, vai ne? Un... Jā, nu, jau no pašiem pirmsākumiem ir bijis, nebūs skola, nebūs autosporta, un to es, man liekas, esmu pieminējis katrā otrajā intervijā, un es esmu arī uz pāris sacīkstēm neaizbraucis, tāpēc, ka skolā nav atzīmes vai piezīmes vai attieksme vai kaut kādas sūdzes savārīs, tā kā skolā jābūt, un vēl arī jo šobrīd plānoju iet, paturpināt, izglītoties un pamācīties, jo tā nākotne, cerams, ir gara un krāsaina, tā kā nevar paļauties uz vienu sportu. Mm. Nu jā, un šo pašu līdzīgu ceļu es zinu, ka arī Roberts iet izglītību vajadzīgu biznesa vadību un arī kopā ar tēti, jā? Jā, ģimene un tad jau jāstāsim būt kaut ko. Ja jūs varat, mums ir laiks ir beidzies, vienā vārdā pateikt, vai ir autosporta disciplīna, kurā jūs ieteiktu tam tēvam, kas liek savu mazo kartingā, pa kuru ceļu iet, kur taciņa ir vissaprotamākā. Es nesaku viegla vai lēta, nē, saprotamākā taciņa uz virsotni. Ir kāda, jūsprāt? Viena disciplīna. Viennozīmīgi kartings. Es būtu teicis tā pašu. Mm-hmm. Kartings. Labi. Sākumā un tad jau... Jā, man liekas, jā, ar kartingu izēja kaut kādas to pamatu, ja tu iemācies braukt, un ja tu esi labs kartingā, tad pēc tam to aiziet jebkur, kur tu vēlies, uz jebkuru disciplīnu. Nu labi, bet tā disciplīna pēc kartinga, kura būtu, kur vissaprotamākā tā piramīda? Bā. Nav, jā? Tas, kuram pašam patīk. Jā. Viens turpina kartingā, iet uz autošosē, viens uz rallycrossu, cits nezinu, kur. Es domāju, tur, kur ir tā mīlestība pret to novirzienu, tad tur arī atradīsies veidi, kā tur startēt, un kaut kas arī varbūt sanāks, cerams. Paldies par šo foršo sarunu, vīri. Bija prieks būt ar jums kopā. Reinis Nitišs, Jēkabpilī, sveiks, un Roberts Vītols tepat Latvijā. Tiekamies autotrasēs, kur rūts vai džinks, es nezinu, bet adrenalīns ir klātesošs joprojām. Atā. Paldies, atā. Paldies.